cilvēks nākotnes perspektīva. Un mana pārliecība ir tāda, ka tā ir vienīgā cilvēks nākotnes perspektīva. Vai nu sociālisms, vai nu sākumā kaut kas ļoti slikts, un pēc tam nekas. Un šo tēzi, kad es arī mēģināšu pamatot, nu, cik tas ir iespējams vispār tik īstā uzstāšanās. Tad sākumā par to, kas ir sociālisms, tas sociālisms un komunisms. Tātad šie vārdi mums pēdējo 20 gadus, maigi izskoties, ir nepopulāri. Asociējas negatīvi, bet tas ir nepelnīgi. Un tātad sociālisms īsumā tā sabiedriska iekārta, kurā tad es funkcionēšanas pamatā ir domāšana par ņemšanu vērā visu sabiedrības locekļu intereses. Un te gribētu uztvērt, ka ne tikai materiālās, kas bieži vien, kā saka, liek uzsvaru, bet galvenais te ir morāli tipiskās izaugsmes intereses. Tas ir primārais un materiālis sekundārs. Un sociālismā, raksturīga sociālismu iezīme, īsta sociālismu iezīme, mēs tie, kas ir nosaucis par sociālismu, dara kaut ko citu, tas ir, ka valda altruisti visu. Autoristikas cilvēki, kur domā par citiem, nevis tikai par sevi. Savukārt, komunisms ir sabiedrība, kurā visi ir autoristi, kurā katrs sabiedrības loceklis ir maksimāli attīstījis savas radošās spējas. Un ja šādu šo lietu pastāstam, tad komunisms ir praktiski gandrīz nesasniedzams. Mērķis B. Viņu atmest nekādā gadījumā nedrīkst, kas pie mums, nu, kad pie mums tika atmests vairāk kā 20 gadus atpakaļ. Šis mērķis ir jāsaglabā, jo, ja to nesaglabā, tad sabiedrība sāk slīdēt ļoti negatīvu procesu virsienā. Tad sociālisma teorija. Par cik šī konferencija ir veltīta Kārlim Balodim, tad daļai jau pie uzstāšanās jau bija. Teikt par Kārļa Baloža sociālistisko orientāciju, tā varētu teikt, ka tas tā ļoti uzmanīgi. Tad es gribētu teikt, ka Kārļa Balodis ir viens nozīmīgs sociālisma teorētiķis. Jā, runā par galvenību. Nu, viņi ir sociālās teorētas tiekams, bet galvenie tātad no kā, ko tas viss sākās, tātad ir agrīnās kristiešu kopjams un teologi. Tālāk, nu, visiem zināms, tātad sociālās teorētas ir Kārls Marks, kurš ir, pēc būtības ir tādu sociālistisko ideju apkopotājs 19. Gadsimtā viņš sakopoja un formulēja, viņas guva plašu izplatību, pateicoties Marksam, viņa vārnam un tā. Nu, un, bet viņš bija teorētis. Un Ļeņins Staļinu, kur bija pie mums tik dikti necienīši, tagad informatīvajā tāpā, bet viņi ir praktiskie sociālismi gan teorētiķi, gan arī praktiķi. Viņi to sociālismu realizē. Un, ka mēs tas tiek demonizēts, teicis, ka tas ir slikti realizējums, tā tālāk, bet būtības mēs jau projām lielā mērā dzīvojām uz viņu rēķina. Tā ir skaitā arī uz Kārļa Baloža rēķina. Viņa teorētiskā mantojuma rēķina. Tā, nu, Kārļas Balodis, tā, tad galvenais jau tika minēts fundamentālais viņa darbs nākotnes augsts. Viņš pierādīja, ka sociālisms var pastāvēt un ka sociālisms ir efektīvāks par kapitālismu. Uz viņa izstrādātās metodas pamata tika izveidota PSRS plānota ekonomika. Tātad tas, par ko nerunā, bet pēc būtības Padomju Savienības
lauksaimniecības politika, tas ir kolhozes, sovhozes vadība, tas ir tātad, nu, lielā mērā balīga teorētiskais mantojums. Nu, un ja par Latviju runā, tad viņa plāni Latvijā lielā mērā, gan Ulma laikā, gan padomju gados tika realizēt. Un joprojām tas mantojuma, tā mantojuma atklāsmes joprojām, kā saka, mums ir redzamas un pieejamas, un tādēļ neskatoties to, ka Latvijā ir noticis drausmīgs krītums, tomēr mēs vēl dzīvojam puslīdz pietiekami ciešami, nu, tas ir, ka tieši valošu nopelns, un tas jau viņa tās idejas tika realizētas, nu, kaut kādā vērā. Tā, teica tad sociālismu, manuprāt, ir tātad kapitālismus un tā galējā formā fašismus. Tas pie mums arī, nu, teiksim tā, asociējas tagad, nu, maskats zina, kas tas tāds vispār ir fašismus, bet asociējas tāds krievu lamuvārds, ar ko, kā saka, visi krievi lamuvā. Tos, kas viņiem ir piekrīt. Tātad kapitālismus balstās individualismā un egoistiskā darbības motivācijā. Un no kā arī izviet sakrālais privāts īpašums, tie privāti īpašumi neskatība. Pēc būtības kapitālismus ir pilnveidota vērtība un tagad, teiksim tā, kad ir redzams, ka kapitāli, kas ir nonācis zināmā strupceļā, tad viņš mierīgi var pārtapt, un viņš pārtaps par vērdzību, nu, tādā sākotnējā tīrā formā. Es uzskatu, kas ir neizbēgami kapitālismu attīstībā. Tātad, savukārt fašisms ir sabiedriski iekārt, kur balstās egocentrisku savstarpēju, uz egocentrisku savstarpēju sadarbību, primāri tikai savas grupas interesēs. Ir kaut kādas cilvēku grupas, kuri jau sadarbojas viens ar otru, bet sevis dēļ. Pirmkārt sevis dēļ. Un no tā izpiet, ka visbiežāk tā sadarbība notiek uz citu sociālo grupu rēķina, tā skaitā visnežēlīgākā kārtā viņas apspiežot izrēķinoties ar viņām un tā tā. Galvenais tur pašsumā tas ir sabiedriskā grupa, viņas labklājība, privilēģijas un tā tā. Visi pārējais ir sekundāri, bet cik vajag kaut kur resursus ņemt, tad no tiem pārējiem jāpaņem. Ja nevar paņemt tāpat, tad ar spēku. Nu, lūk, un tā īsumā tātad kapitālisms vai fašisms, viņā valda egocentriski sevis labā. Ja sociālismā valda altruisti citu labā, tad fašismā valda egocentriski sevis labā. Tas neizslēdz, ka viņi var arī darīt kaut ko it kā citu labā, bet un, ja runā par saknēm, tad sociālismu saknēmas cilvēku mīlestībā, bet kapitālismas neticība cilvēku. Vienkārši netic cilvēku, bet cilvēks ir spējīgs augt, viņš spējīgs kaut ko darīt tāpat. Un tur ir arī, kā es biju dziļāk saknēt, naidāk par cilvēku. Tā. Fašisms teorētiskais pamatojums, jā, uz to pamatojas fašisms, tātad viņa pamatojums ir, nu, tāda īsumā, ka cilvēki pēc būtības ir zvēri, viņa tā zvērīgā dabas, nu, viņa, nu, tāda mēs esam, tur neko nevar padarīt. Labprātīgi neviens vairs citu labā neko nedarīs. Un tad viņš ir jāpiespies, un tā jautājums, kā viņu piespies. Nu, šāši ir tā apmānība, bet tā ir spēka. Bet, nu, un pēc Hopsa, tātad zvēriem brīvība, bet nedrīkst, jo tad zvēri savā starpā, kā saka, savu egocentrisko interešu vadīti pulces, pietiekami nežēlīgi ir haus, visiem ir slikti, tāpēc ir vajadzīgs viens superzvērs, kurš ar dzelžājumu dūri, visus pārējos zvērus, kā lai saka, savaldīs un turies kārtībā. Un uz to tā ir pasauli vieta, respektīvi. Attīstoties kapitālismam, tad būs tas superzvērs.
kurš visus var celžēt, nu, visus mazos zvēriņus. Lūk. Un, ja šī tēze ir pareiza, tad, nu, tā perspektīva cilvēcei ir veidīga, tad cilvēks perspektīva ir nežēlīga diktatūra, un pēc tam pat tā nežēlīgā diktatūra sadalīsies un būs skraks. Tas ir vai pilnīgi iznīcība, vai arī kārtnes laikmes no sākuma. Tātad, paši esmu neatsinājumā no problēma, ka kādēļ, tiksim tā, to superzvēru un tā tālāk nekas nesanāks. Nu, var sanākt, bet ir izlīdzība. Tātad, ka ekonomikas, nu, vispār saimniecības un vispār ir kuras, lai, nu, darbības, tiksim tā, galvenās īpašības ir nepieciešams radošums, radītspējumu produktivitāti. Lai to produktīvi, nu, lai būtu produktīva attīstība, tātad ir nepieciešama altruistiski iniciatīvas bagātības kopēju labumu vērsta cilvēki. Nu, tīri egocentriski un tā tālāk, ka šauri skatīsies, atskatīsies visu laiku, ka tik, nu, domājot par sevi un tā tālāk. Viņi, ja ir kaut kādas iestrādes, tad viņi var pēc inerces kaut kā kustēties, bet ilglaicīgi. Nu, lūk, un jo vairāk šādi altruistiski cilvēki ir sabiedrībā, un jo lielāk viņi ir tekšana, jo mūsu sabiedrība ir labklājīgāk, jo viņi ir labākie. Nu, lūk, un fašistiskās pieejas rezultātā veidojas, un es tos par fašismu negatīvos pirāk. Respektīvi egocentrisms, ambiciozitātes un egoismu slavinājums. Pie mums visur pēdējā 20 gadus slavina ambiciozitāti un egoismu. Galvenais priekš sevīm un tā tālāk. Un no tām izvietošās netaisnības, jo, nu, egocentrisms, viņš pat, ja es ar prātu saprotu ar šito, ko es stāstu, viņš nevar viņam dabēt tādu, viņam rodas tāpēc visādas netaisnības. Un tas nogalina altruistisko motivāciju. Nu, lūk, un tātad fašismu demotivē altruistus, un, jo izteiktākas fašistiskās tendences, jo demotivētāki altruisti, jo zemāka produktivitāte, jo tādēļ, nu, fašistiskās dārā neviens negrib strādāt, tad vajag grožus piedot. Protiet, cilvēki ir slinki, viņš ir jāpiespiež vēl vairāk vai. Un ir spirālīt uz lēdzi, jo vairāk kļūst demotivētāk un tā tā. Un, ja tā, kā saka, kā kaut kas nemotīt, tad tā spirālīt aiziet, ka visu iznīca. Nu, tad kāpēc sociālisms? Kāpēc sociālisms ir vienīgā izeja no pašreizējiem? Problēma pašreiz, kas viņas ir kļūst jau atkīm redzēs. Tātad, pirmkārt, civilizācija tāda, kāda ir, viņa radīja cilvēku nevis vēri. Nu, nevis, ne, plāni, tu esi trīdēties, cik daudz tad cilvēku bija un tā tālāk, ka bija cilvēki. Bet vēri to var iznīca. To viņi to iznīca. Nu. Cilvēki nav svēri. Tas tāpat tēzi ir. Bet cilvēks sāk palikt par svētu, tad, kad viņš notic tā. Un, nu, ir mūsdienās plaši izpētīts šitās tēzes un teorijas par to, kāda cilvēki ir svētu un tā tālāk. Nu, cilvēks ir savasās, nu, tad viņi sāk palikt par svētu. Pavasā. Es nemotiek, ka tas ir pakāpēc. Nu, sakrīpotis, kas tā. Tā, tas ir viens aspekts, no otras, kad būtu tāds domāks, tātad saimnieciskais privāti īpašums demotivē. Nu, cilvēkiem strādā citu labā, te, nu, privāti īpašnieka labā, nu, tā īpaši negribas, nu, paldies. Nu, tālāk, vēl mazāk cilvēkiem strādā tā aktīvi vēliešu labā. Tas ir visi, tā skaitā arī, nu, kā es saku,
tie, kuri varbūt paši gribētu, lai viņi labāk strādā, bet viņi citā labā negrib strādāt. Nu jā, nu, cilvēki tā negrib strādāt privāti īpašnieku labāk. Nu, viņi beidot, privāti īpašuma eksistence ir tāds psiholoģiskais faktors, kas visspēcīgāk nu, veicina egoismu un individuālismu un slāpē autismu. Jo tas ir, nu, tātad privāti īpašums, tātad liek tiekties, kad uz mani, tātad, lai es iegūtu vairāk priekš sevi, tātad uz egoismu, nevis to, ka man ir, kā mēs saka, kalpošanas ideja palīdzēt citiem augtētā un tā tālāk. Tu visu orientē tikai uz sevi. Un tas ir fundaments. Tāpēc pati privāti īpašuma eksistence, nu, vismaz, kā mēs saka, uz rūpniecību noteikti, bet vispār tas jau ir, nu, tos negatīvos procesus veicinošu un attīstošu faktors. Tā, tas principā arī viss, nu, teikt papildus, nezinu, ka interesē palasīt tā, daži grāmatas raksteņi, kā lai saka, padomu laikā mācījās un tā tā ir zināms, bet, nu, varbūt, nu, nu jā, nu, ir daži arī jauni daži. Tad pieņemsim, ir, ja kas ir iespējams dabūt, vienkārši tagad pat palasīt šito te iesaku šo grāmatu par kapitālismu uzbūru būtību attīstību un vēsturi, tas ir tūkojums no Katasona grāmatas kapitālismu. Viņš arī līdzīgi kā valodas apskata ekonomiku no morāla ētiskā viedokļa, bet viņš to daudz pamatīgāk paņem kā valodas. Viņš no kristīgā viedokļa apskata. Un, nu, mēs gribētu teikt daudz dziļāk. Daudz dziļāk, bet, nu, tas ir jau mūsdienu autors 2013. Gada izdevums. Nu tā, tas tad man. Paldies. Paldies Ivaram par viņu priekšlasījumu. Vai ir kādi jautājumi, varbūt replikas, komentāri? Manuprāt, uzklausīsim, mums ir vairākas minūtes laika. Viena replika. Trokadzila. Kā vēdā mēs saka? Trokadzila. Nu, ko ir viņš tās? Tranka lieta. Man tad atkārtoju. Jūs tur nopurkšējāt? Kā vēdā mēs saka? Trokadzila. Nē, es par tiem zvēriem gribu pajautāt. Nu, ja pēc jūs teorijas jau dabas vispār nebūt. Jo tur jau nav sociālismas ne kapitālismas, tur ir tikai zvēri. Jā, bet nu, tas ir, respektīvi, kā? Tad ir jautājums, kas ir cilvēks un vai cilvēks ir, jo... Tā, jūs teicāt, ka kapitālismā un kapitālismas pamatojas uz zvēru uzvedību, jā? Nē, tā ir viena no teori, no viena no, jā. Nē, uz zvēru vārds bija ļoti daudz, tāpēc es jums jautāju, jūs sakat, ka zvēri, tātad viņiem ir zvēru uzvedība, viņi savu zvēru uzvedības dēļ, viens otru iznīcina un beigās viss ir kaput. Jā, cilvēki kaput, jā. Tāpēc jautāju, kāpēc viņiem tur nav kaput. Nē, viņi kā, viņiem, nu, ot, būs tāda arī, tā kā ir dabā, tā kā ir dabā, tā tad arī būs, nu, respektīvi, ja mēs gribam, pieņemsim, palikt par mērķiem, nu, tad kapitālisms ir īstais ceļš. Nē, tas, nu, tātad, vai mēs gribam ietrāpties, ko, nu, tas tā nostiet. Kāpēc jūs domājat, ka mērķis ir sliktāks par jums? Nē, es teicu, ka viņš ir sliktāk. Vienkārši, manuprāt, tas ir tā, tas ir attīstības pakāpes, respektīvi ir kā, vai nu mērkaķis ir, manuprāt, zemāks attīstības pakāpē nekā cilvēks. Nu, tad mēs varam diskutēt, vai tas tā ir. Nu, mana pārliecība ir, ka viņš ir zemāks attīstības. Vai mēs gribam nolaisties līdz mērkaķa attīstības pakāpē? Tas ir, es negribu. Jā, tad jūs sakat, ka mēs dzīvojam sociālismā jūs vērts, es personīgi dzīvoju sociālismā. Man vecuma cilvēks Vācijā dzīvoja kapitālismā, tad viņš ir zemāks nekā esmu es, jo es esmu visu mūžu dzīvojis sociālismā, tad es esmu tālāk no zvēra nekā viņš ir. Nē, tas tā nav, jo tad mums ir jau jāsāk runāt par sociālismus, par tā laika kapitālismus, kurš, kā lai saka,
kas tiek nobijās un realizē pietiekami daudz ko no sociālām idejām. Tāpēc tā pasaule viņa, kā lai saka, nenoslīdēja. Padomju Savienība, neskatoties uz visiem trūkumiem, jo tur jau arī mēs nevaram teikt, ka Padomju Savienībā bija pilnīgi sociālisms. Tātad tur, nu, kā lai saka, tā ir atsevišķa saruna. Bet neļāva noslīdēt, tās idejas turēja. Nu, tagad tātad Padomju Savienība ir sagrauta, tās idejas, kā lai saka, tik pulgotas no 20 gadus un tā tālāk, un mēs redzam, uz kuriem tas vēl. Un tās ir tikai sākums puķītas un tā tālāk, vēl Krievija notur. Tagad, ja izdosies izveidot, tad redzēsiet, kā būs. Būs tas superzvars un nenovēl. Man ir tāds zvērs savā ekosistēmā, ja cilvēks neiejaunas izdzīvo daudz veiksmīgāk, kā mēs ar kapitālismu un sociālismu kopā. Nē, protams, izdzīvos, izdzīvos. Tātad zvēram ir instinkti. Ko cilvēks ir šis no zvēra? Zvēram ir instinkti. Cilvēks, viņš tātad, cilvēkam ir prāts, viņš ar prātu, un kā lai saka, viņš paceļās virs to instinktu līmeņa. Un daļēji zaudē tos instinktus, un respektīvi, vai mēs gribam atgriezties atpakaļ uz instinktu līmeņu. Nu, te jau arī mēs varam sākt reliģiski runāt par šito lietu un tā tālāk, kas tas ir. Bet, nu, manuprāt, tas ir regress, tas ir drausmīgs solis atpakaļ, un es pat domāju, jūs paši negribat to. Vienkārši, nu... Man vienkārši nav tas, ka ir pamats salīdzināt. Man ir vēl viena replikā. Jūs minējāt, ka garīga attīstība, ja? Un, nu, sociālismā ir garīgā cilvēka pilnvērtošana attīstība. Bet tur tie autori daži, ja? Jozefs Staļins, pats Kārlis Marks, viņi diezgan spēcīgi bija pret. Viņi attīstīs nosimot attiecībā kādām garīgām lietām. Nu, par Josefu Staļinu, tātad jūs, nezinu, varbūt zināt, ka viņš bija gandrīz pabeidz garīgo semināriju. Praktiski pabeidz. Jā, viņš tika izlaists no pēdējā kursa. Tātad viņš bija... Kārlis Marks arī bija teologs. Jā, un Kārlis Marks bija divu rabīnu mazdēls. Jā, bet jau viņš neko nevarētu. Nu, kā lai saka. Nu. Labi, tad vēl pēdējā, jā, mums. Es domāju, ka šeit iesāk tā Karnītas kundas diskusija, praktiski viņi ir šodien tas nav izdiskutējums, mēs ieteiktu praktiski, ja ekonomiskā asociācija vēlas, tad to mums varbūt ieteicam, sacīm nozot ekonomistiem rīkot kādu konferences, kurie arī zinoši psihologi, zinoši filozofi, jo Ivars ir atsaucies uz daudziem darbiem un paklausīties arī tu, ko tiesa. Jo tad pašreiz iznāk uzbrukums Ivaram, it kā viņš būtu tas autors, viņš nav autors šajās lietām, pa zvēriem un visiem pāriem, tas ir pietiekoši šodien apskatīts, pietiekoši, ja, un uz kurien ved. Bet mēs arī zinām to, ka cilvēks cik ilg, cikos gadsimtos homo sapiens pastāv miljonus gadus, un arī viņa pārveidošanās procesu notiek tik patlēni. To vajag saprast no genetiskās teorijas. Un šis zvēra fenomens jau neparādās, kā saka, uzreiz un nepagādīsies. Bet, ja jūs valsts vadītāji un tie gudri cilvēki, mūs ir cik, kā saka, pasaules, ja? Jau senī par šo diskutējuši, visi filosofi pietiekoši daudz ir diskutējuši, ja? Pie kā novedīs individuālisms un pie kā noved altruisms. Un tas nav aiz tajās auditorijās, tas nav. Varbūt tas ekonomistiem ir jaunums, bet tur tas ir pilnīgi skaidrs, kāds būs gala rezultāts. Bet tas, protams, nebūs Karnītas kundas ne ar jūs, ne ar mani, salīdzinošo vecumu, ja, tas izmaiņas. Bet atcerēsies tos, kas tāpat kā mums ir klasiskie gudrie cilvēki pasaulē, kurus atcerās tūkstošus gadus. Un tie arī tos, kas šodien ir spējīgi redzēt tos tūkstošus gadus uz priekšu, nevis skatīties pēc šodienas dezinformācijas, ko sniedz, ekonomiskajiem cilvēkiem, un kur uzķerās uz šī āķi. Ja. Šodien izšķirās praktiski pasaules civilizācijas liktenis. Un man ir bijis tas gods jau no 90. gada strādāt tieši šajā grupā pasaulē, ar ko nodarbojas šīs civilizācijas saglabāšana. Ja kādam būs kādreiz vēlēšanās, es jums arī varēšu kaut ko dot. Jo starp citu šajā grupā piedalās vienīgais no Latvijas, jūs bija vecināt. Labi, paldies. Kad
Kristof, mēs tikai vienu. Es saprotu, jūs izdevāt grāmatu par valodu. Jā. Par to jums gan jau spaldies. Par šo teoriju cits jautājums, bet par to jums milzīgs paldies. Un cik es saprotu, tas pilnīgi pēc savas iniciatīvas un bez nekādu palīdzību. Jā, tas ir, es jau pateik, kādēļ es viņu izdevis. Viņu izdevu tādēļ, ka... Vienalga, nekurš katrs to darīt. Jā, paldies, es gan kā moderators vēl arī izmantošu savu piesīgstu, varbūt ne, vienu tādu, nu, reizē repliku jautājumu, varbūt jau būs, ko teikt, varēsiet arī pateikt. Nu, ja sociālisms kā iekārta ir tik laba, jā, es par to nestrīdos, par piekrīstu lielā mērā, teiksim, kā skaidrot to, ka līdz šim, nu, tomēr pasaules vēsturē mēs neredzam tādus praktiskus skaidrus, veiksmi stāstus, pierādījumus, jā, teiksim, nu, kur viņi būtu tā, nu, labi, veiksmīgi darbojasies, uz ko mēs varētu atsaukt. Ja mēs redzam, varbūt tās šobrīd tādu interesantu transformāciju, tomēr uz kapitālismu balstītā regulētā tirgus ekonomikā Skandināvijas valstīs, jā, kur notiek, varbūt tās tāda virzīšanās, un šīs tiešām ir valstis, kuras, nu, var uzskatīt par labklājīgākajām pasaulē, jā, bet tādu, nu, tādu klasisku sociālismu, jo ar visos pamatos, ar kopīpašumu, dominanti, jā, privāti īpašumu, mazināšanu, tā tālāk, mēs tā īpaši necam, bet tad es tāds nepārāk labs piemērs, es biju negatīvs piemērs, gan mēs jau esam pamanījuši. Nu, teiksim tā, es gribētu, nu, negribētu piekrist, ka varbūt nav, bet, nu, te tā ir darījies, es teikšu, mūsdienās nepopulāru viedokli, kad bija padomu savienību, pirmkārt Staļināju padomu savienību. Jo, ja mēs paskatāmies tas, ko tajā laikā, kas tika paveikts, un uz to, uz ko virzījās padomu savienība, tad tie, nu, tas būtu, kā lai saka, panāks, bet, jā, te ir jāsāk runāt par, tad es pieminēju, kāpēc, nu, fašismu problēmas, ir arī sociālismu problēmas, un tā galvenā problēma, tā ātri definēt, ir, kad ko darīt un kādā veidā panākt, tā ir tie ambiciozie cilvēki, egocentriķi, to sistēmu nesagrautu. Nu, un tā tiešām ir problēma, un tur ir, kā lai saka, filozofiski un visādi citādi daudz ko domāt. Un viņi sagrāva padomu savienību, viņi tagad grāja visu citu. Līdzsvarojošais faktors ir tas, ka jo vairāk viņi uzdarbojās, jo acīm redzamāks kļūst tās drausmas, kas būs, ja viņiem daudz pilnu varu, un tad attiecīgi sasparotas, un tiek turēts kaut kāds līdzsvars. Nu, redzams, vai tagad šajā pasaulē, nu, šajā situācijā tas izdosies. Bet, jā, ir tā ir problēma, un tad mēs jau arī reliģiski varam sākt runāt par mūžīgo cīņu, starp labo ļaunu un tā tālāk. Jā, nu labi. Bet es tomēr gribu pajautāt. Jā. Mēs esam daudz domājis par šīm vienu. Vai vispār ir tāds kaptāt? Vai ir nobežģipnes starp šīm abām nu, kā sabiedriskajām formācijām? Jo, nu, piemēram, Zviedrija. Nu, kā jūs Zviedriju nosauksiet? Milzīga valsts koncertēto vai Francija? Nu, kas tā ir? Nu, tīri. Zinu, ka nav laika, bet... Jā, man tā ir grūti. Nē, Zviedrija es neuzskatu, ka tas ir tāds labākais piemērs. Nu, pirmām kārtām Zviedrija, viņi, nu, vispār ir orientējušies tieši uz materiālo labklājību, un tā ir. Tas orientējas tikai uz materiālu, un nekas labs nebūs. Nedrīkst ignorēt morālu, ētiku un vispār cilvēku izaugsmi, nu, kā personu. Nu, es gribētu teikt, ka jā, jo īpaši ņemot vērā tos procesus, kas tur tagad notiek, nu, es nezinu, ja tā īsumā jāatbūt, tad mans viedoklis, kā nosaukt Zviedriju, tas ir tāds socializēts kapitāls, kas mazliet tā. No Francija līdzīgi. Izskapitālisms.
Ne, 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 socializēts, socializēts. Nu, jo, nu jā. Faktiski te varētu būt tāds jautājums, vai, vai virzīgi uz tādu sociālismu vai ļoti sociāli orientētu valsti nevarētu būt kapitālisti ietvaros. Un es pār... jau piezadzīju. Nu, vienkārši kā, tas ir, tur tā lietas, te, te man jāzinās ir pie šī pēdējās tēzes, ka pats privāti īpašums kā tāds, viņš jau veicina egoismu, no egoismu izdāvuma egocentrismus. Un tie egocentriti, nu, tiem jārunā par to, kas ir egocentrits, viņa īpašības un tā tālāk, arī tas ir tā prāta spējas. Nu, viņi spēja iznīcināt visu. Viņi ir ko spēja iznīcināt. Ja jums ir šitais privāti īpašums kā viens no galvajiem ģeneratoriem, kas tas īpašības veicina, nu, tur nav. Nu, viņi pat... atradīs veidus kādā veidā, nu, kā lai saka, tikai sev, un nu, jūs viņus tām jūs neieliksiet. Var uz kādu laiku, jā. Bet man liekas, ka sociālisms visbriesmīgākā, visbriesmīgākais rezultāts bija sabojātais cilvēks, jo tas altruisms, kas ir sabiedrības pamatā, ja, viņš noņem atbildību no indivīda. Indivīdi sāk paļauties uz visiem citiem par viņu ir jārūpējās, un tas arī sociālismā un socializētajā kapitālismā, un tā arī notiek lielāku daļu. Katrs indivīds saņem no kopējiem izņemt, bet tos kopējos kādam jāražot, tad, ja es esmu tas saņēmējs, tad kādam jābūt tam devējam. Un kāpēc gan man jābūt tam devējam, ja es varu būt tas saņēmējs. Jo, manuprāt, vērojot, nu, es esmu cilvēks, kurš piedzīvoja abas formācijas, ja? Un viskrasāk tas bija redzams Vācijā, kāda bija atšķirība starp sabiedrību, starp diviem vāciešiem, to vācieti, kas ir dzīvojis. Pietuvācijā un to vāciet, kas ir dzīvojis Austrumvācijā. Ja? Un šis uzskatāmais divu piemērs graujoši. Tā kā, bet jābeidz šī diskusija, jo tā nav, tā nav, nav beidzama. Viņa ir nebeidzama. Es teikšu paldies Ivaram. Un, man liekas, ka šeit Karnīts kundis noslēdzošajā teiktajā bija, man liekas, arī saklausāms tas, ka So, nu, tas jautājums par sociālismu iespējamību un cik es reāli varētu notiks lielā mērā atkarīgs arī no cilvēku gatavības būt šādā sistēmā un darbā. Bet es jo, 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 nu, teiksim tā, nu, pie jūsu, teiksim, nosautējām šīm te ideālajām lietām, kādam cilvēkam būtu jābūt, tad varbūt tas arī varētu realizēt arī praktiski, mēs redzējām, man ir daudz piemēru, Tas nenotiek, un faktiski šis cilvēks tiek sabojāts, un jāņem vērā droši vien arī to, kāds ir cilvēks. Bet, nu labi. Nē, es gribu pateikt tā, ka nebūs izveikts. Jā. Redzēsiet. Paldies. Es tomēr repliku gribu vēl pēdējais saprot, ka jūs gribētu veikt uz vienu notu, bet es jums gribētu aicināt. Paskatīties, ka jūs rezultāti redzēsiet, kas notiks ar Ķīnu, kur ielaidās tajā tirgū, ja? Un redzēsiet to drīz vienu. Atcerties man gadu par to, ka jau laikā.